Ņemot vērā situāciju valstī un pasaulē, šajā mācību gadā Daugavpilī par vienu no galvenajām prioritātēm bija izvirzīta skolēnu un pedagogu epidemioloģiskā drošība. Šobrīd vairums klašu mācās attālināti un mācību process ir kardināli mainījies. Tomēr, lai brīdī, kad bērni varēs atgriezties skolās, viņi būtu maksimāli pasargāti no saslimšanas riskiem, pilsētas izglītības iestādēs uzstāda tā saucamās termokameras jeb termovizorus, iekārtas, kas palīdz attālināti noteikt cilvēkus ar paaugstinātu ķermeņa temperatūru un tādējādi mazināt infekcijas izplatīšanās iespējas. Kopā 19 Daugavpils skolās būs uzstādītas 34 ķermeņa temperatūras monitoringa kameras. Šobrīd darbi ir izpildīti uz 95%. Visām kamerām jābūt uzstādītām līdz šīs nedēļas beigām. Ir tehniskas nianses, pie kurām vēl jāpiestrādā kompānijai. Ja? Pēc līguma līdz 15. janvārim viņiem jāpabeidz uzstādīšana, un vēlāk nu, iet kaut kāds process testēšanas un, kā saka, viss pielabošanas procesi. Un līdz ar to, ja skolnieki skolā atradīsies nu, 25. Datumā, tad būtu ļoti labi, ja uz 25. Datumu šīs kameras jau pilnvērtīgi varētu darboties. Tagad grūti testēt, jo skolēnu tiešām skolās nav, bet var pamēģināt ar tiem personālu cilvēkiem, kas dotajā brīdī ir skolā, jo kamera uzdevums ir ne tikai pa vienam testēt vienkārši un skatīties noteikti temperatūru, bet arī jau vairāk cilvēki iet. Ja? Līdz ar to jāskatās gan, kurā vietā kameru labāk uzstādīt, lai leņķis būtu, lai tiktu tiešām nolasīta precīza temperatūra un katrai personai, kas ienāk izglītības iestādē. Kameras ir izvietotas iekštelpās uzreiz pie ieejas mācību iestādē, vietā, kur maksimāli pārklāja ienākošo cilvēku plūsmu. Ķermeņa temperatūras mērījumi ir ar 0,5 grādu precizitāti vismaz 20 objektiem vienlaicīgi. Iekārtu daudzums skolā ir atkarīgs no ieejas durvju skaita. Līgumu izpildi veic ASG4S Latvija, kas iepirkuma rezultātā piedāvāja viszemāko cenu. Kopējā līguma summa par visiem darbiem ir 76,5 tūkstoši eiro ar PVN. Uz visiem darbiem un kamerām ir 36 mēnešu garantija. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.